Re, viss ēters ir te! Par to, kā šobrīd notiek Krievijas un Ukrainas komunikācija publiskajā telpā. Tūdaļ runāsim ar Rīgas Stadriņu universitātes politikas zinātnes katedras vadītāju Mārtiņu Daugulu. Sveiks, Mārtiņu! Labdien! Daudz šobrīd varētu teikt ar tādu kā pietāti vēro Ukrainas prezidenta retoriku un arī komunikāciju. Viņa paziņojumi ļoti precīzi, ļoti skaidri. Kāds pat ir izteicies, līderis ir kļuvis par ākstu, ākstu ir kļuvis par līderi, domājot gan Putinu, gan Zelenski tajās lomās, kādās viņi nokļūs šobrīd arī no sabiedriskās, no visas pasaules un viņa vērošanas, kāda ir viņa komunikācija. Cik būtiska ir viņa loma šobrīd šajā konfliktā un viņa spēja sniegt šos komunikācijas paziņojumus? Pavisam īsi par šo te frāzi, kā ākstu ir kļuvis par līderi, līderis kļuvis par ākstu. Tur jābūt ļoti uzmanīgam. Šis ir tāds diezgan skaidrs vēstījums, ka Zeļenskis ir bijis klauns ākstis vai kaut kādā veidā nepilnvērtīgs no Kremļa medijiem vēl pirms Zeļenska ievēlēšanas. Līdz ar to, tagad, kad šī te frāze vispār tiek atkārtot, viņa caurmērā arī samazina šobrīd un zināmā mērā kalpo Krievijas Kremļa vēstījumam un narratīvam. Un Putins nekad nekļūs par ākstu vai par klaunu. Viņš ir kara noziedznieks. Un caurmērā nebūs tā, kā es atvainojos kādā Comedy Club, mēs pēc tam sastapsim Krievijas prezidentu jokojot par kaut ko, tas šajā ziņā samazina notikuma gravitāciju un vērtību. Mēs runājam par kara noziedznieku šajā situācijā. Bet par Zeļenski, protams, viņa loma ir ārkārtīgi liela. Principā viņš ar situācijas pozicionējumu, kas notiek, ir ne tikai pirmais Ukraiņu tautai, bet principā arī pirmais visai rietumu sabiedrībai kopumā. Mēs šajā te brīdī no Zeļenska gūstam ne tikai informāciju, kā no valsts amatpersonas un šajā brīdī arī virsvadītāji, bet arī šo te noskaņu, ko mēs saucam par etos, vai ne, to sajūtu, kas notiek emocionāli Ukraiņu tautā un Ukrainā, un tāpēc tas ir tik būtiski. Vakar hakeru grupējums Anonymous iestājās ar savu risinājumu, pārraidot Krievijas televīzijas kanālos Ukrainas mūziku, folkloru, bet ja mēs skatāmies nopietni, kādas ir vispār Krievijas iedzīvotāji iespējas saņemt citu informāciju, izņemot to, vai viņi arī viņi patērē, izņemot to, ko viņiem piedāvā? Un šis ir viens no smagākajiem jautājumiem. Mums šķiet, ka visi zina, ka notiek traģēdija, un mums ir simtiem piemēru un paraugu audiovizuālā formātā no Ukrainas. Krievijā vēl joprojām ir cita informatīvā telpa un burbulis. Un kā piemērus, tam var uztvert arī tepat Latvijā atsevišķās Telegram grupās. Uz vienu un to pašu notikumu ir pilnīgi dažāds atainojums. Piemēram, Čūsku salas traģēdija ir konkrēti uzfilmēts gabals, kur it kā šie te Čūsku salas aizsargi tiek likti busiņos, viņiem tiek dots ūdens pudelītes, viņi tiek vesti uz labām vietām, pēc tam atpakaļ pie ģimenēm taps vesti, un pat tajā video propagandas ir redzams, ka tas viss ir tik ārkārtīgi mākslīgi, ka nekad pasaulē nebūtu vienkārši iedomājama tāda lieta kara situācijā vai gūstekņu ņemšanā. Tajā pašā laikā šādi te gabali visa mašīna, ko mēs esam kritizējuši, daži varbūt apbrīnojuši šo propagandas mašīnu vēl pirms kara, tagad ir ieslēgta pilnā jaudā. Līdz ar to viena lieta, kas patiešām ir, un, protams, Krievijas cenzūra piegriež to pašu Facebook, piegriež to pašu YouTube, vai ne? Viena lieta, ko var darīt, ir šādā situācijā tiešām personīgā līmenī mēģināt šīs te ziņas nodot. Un, teiksim, ja tas attiecās arī uz influenceriem un visiem citiem. Ja ir šie te sekotāji Krievijā, tad šobrīd ir tas laiks, lai šos kanālus izmantot un tās lietas pateikt. Uz notiekošo reaģē arī Krievijas sabiedrība, inteliģents, mākslinieki un šie protesti, kurus arī mēs redzējām cilvēkiem izejot, tā sākoties šim karam, protams, ļoti ātri arī apspieda. Bet kādai būtu jābūt šai kritiskai masai Krievijā, lai Putins sajustu kādu spiedienu šai iespējamai opozīcijai, līdz kādiem apmēriem tai būtu jāizaug, ņemot vērā tādu kādu tādu šobrīd un tā vēlamā? Es domāju, ka Putins nesajutīs nekādu spiedienu pats. Es domāju, tas ir naivi. Domāt, ka Putinu šobrīd trigerēs protesti, sabiedrības sacelšanās vai kas cits. Viss, kas Krievijā faktiski notiek, mēs šobrīd runājam par nākamo ešalonu aiz Putina. Tiem, kas izpilda pavēles, tiem, kas ir
ģenerāļi, tie, kas sēžās tankos un tā tālāk un tā joprojām. Uz tiem šis te spiediens šādā ziņā varētu nostrādāt. Bet nu, šobrīd mēs šķietami dažās dienās sagaidām masveidīgu atmodu Krievijā. Ja? Un ņemot vērā šo te dažādo informācijas telpu, ņemot vērā statistiku, šī kara atbalstam, pirms tas sākās Krievijas militārām operācijām, kas bija 50%, mēs šobrīd nevaram sagaidīt tādu lielu izmēra atmodu Krievijā, kas izdarītu spiedienu uz eliti, un elite tad nomainītu Putinu, kā Mussolini, nezinu, pakarot vijoļu stīgās vai ko citu darot. Šobrīd tā situācija ir tāda, ka laiks kā allaž starp citu šādās lietās, laiks starp citu spēlē Putinam atkal par labu. Šajā te lietā. Bet tajā pašā brīdī mums jāatcerās, ka viss, kas šobrīd tiek darīts, ir pareiza lieta. Sankcijas ir pareiza lieta. Cilvēkiem ir jāsajūt diskomforts, lai viņi sāktu domāt. Tāda vienkāršošana, kāpēc likt ciest sabiedrībai, ja jau tas līderis ir pilnīgi traks un tamlīdzīgi. Nu, nē, acīm redzami ir jāatbūt tā realitātes, kontakts ar realitāti, izmaiņa. Un tajā brīdī, kad tas notiks, tad mēs varam sagaidīt plašākus mērogus un protestus, nu, kas iet pretī propagandas mašīnai. Jo šodien mēs saņemam bildes no Krievijas, kur cilvēka līmē Z atbalsta burtiņus uz savām automašīnām. Līdz ar to tas nav tik balts un automašīnām, jā. Paldies, Rīgas Stradiņu universitātes politikas zinātnes katedras vadītājs Mārtiņš Daguls. Mārtiņ, paldies par sarunu.